Re, viss ēters ir te! 1963. Gadā naktī uz 5. decembri, kas bija PSRS konstitūcijas diena, students Bruno Javojšev Rīgas radio tornī uzvilka sarkanbaltsarkano Latvijas karogu. Karogs tornī plīvoja gandrīz visu dienu. Un tagad blakus torņa balstiem taps piemiņas vieta, un šodien tik noskaidrots pieminekļa autors, stāst Madara Līcīte. Rīgā radio ielā tolēk 22 gadus vecais students Bruno Javojšs 1963. Gada 5. decembra rītā 76 metrus augstajā radiotornī netālu no toreizējās pilsētas milicijas pārvaldes uzvilka pašu šūtu sarkanbaltu sarkano karogu. Tagad viņš saka, ka rīkotos tāpat, tikai uzvilktu citas kurpes. Pa trepēm augšā bija atkal viena platforma, tad vēl platforma, un tad bija tāda Pati augša bija tik šaura, ka pa iekšu vairs augša nevarēja tikt, arī trepju vairs nebija. Tad bija jārāpjās, bija jātiek ārā no tā būra un no ārpuses jākāp vēl augstāk. Un tad jau tālāk bija tāda pamatne un no pamatnes celās augšā garš, nu tāds mastu resnumā stienis. Un tumšā tā bija tumša naktis. Naiva bija doma, ka nomainot karogu, pazudīs arī okupācijas vāra. Javojšs tika tiesāts par pretpadomju aģitāciju un Mordovijas leģeros pavadīja 7 gadus. Lai cildinātu viņu un to cilvēku veikumu, kuri pretojās padomju okupācijas režīmam un atgādināja par zaudēto Latvijas suverenitāti, radio ielā taps piemineklis. Žūrī par labāko atzinu stēlnieku Kristapa Gulbja piedāvāto metu ar devīzi svešo varai spītējot. Idejas pamatā ir Latvijas karogs. Tas ir Latvijas karoga proporcijās veidots objekts, kas vienlīdz labi nolasās no visām pusēm. Piemineklis būtu visiem tiem, kas iebilda padomju varai. Bruno Javojšs 63. Gadā šo zīmi uzdrīkstējās lietot, lai mēs to neaizmirstu un lai mēs visi Latvijas neatkarību sagaidītu un lai karogs mums būtu šodien mūsu klātesošs visu laiku. Plānots, ka piemiņas zīme tiks izgatavota no pulēta tumša sarkana granīta un nerosējošā tērauda loksnēm. Dienas tumšajā laikā piemiņas zīme izgaismos no iekšpuses. Vairāk kā 3 metrus augstais piemineklis radio ielā varētu būt gatavs 2023. Gadā, kad apritēs 60 gadi, kopš Rīgas centrā tika pacelts sarkanbalts sarkanais karogs. Madara Līcīte, Ivo Veiss.